Thank you. And finally, Mr. Zile. Jā, paldies. Es arī gribētu sākt ar pateicību saviem kolēģiem visā 4. dzelzceļa paketē, kas strādāja ar mani, gan arī īpaši, protams, maniem kolēģiem tehniskajā pīlārā, Mihēlam Krameram un arī Bilbao kundzei. Es domāju, ka mums beigās, lai arī situācija bija sarežģīta, jo visi šie 3 ziņojumi bija savstarpēji ļoti saistīti, mums izdevās ļoti saprātīgs kompromiss, kura galvenais rezultāts ir tas, ka nākotnē pēc šī pārējais perioda 4 gadiem Eiropas dzelzceļa aģentūra būs tā aģentūra, kas izsniegs atļaus par dzelzceļa transporta līdzekļu izmantošanu visā Eiropas Savienībā. Viņi izsniegs dzelzceļa uzņēmumu drošības certifikātus un arī apstiprinās fizisko dzelzceļa infrastruktūru. Tas ir ārkārtīgi svarīgi. Un šo 4 gadu pārējais posmā Nacionālās drošības iestādes faktiski sagatavosies labākai sadarbībā ar Eiropas dzelzceļa aģentūru šī darba nodošanai. Mums izdevās parlamentā arī uzlabot apelācijas kārtību un kopumā ieturēt to principu, kas baidīja daudzus dzelzceļa uzņēmumus, ka viņiem šī procedūra var būt dārgāka caur šīm nodevām un maksājumiem Eiropas dzelzceļa aģentūrai, nekā tas ir bijis līdz šim. Tīpaši tas attiec arī uz izolētajiem tirgiem, kā tas ir, piemēram, man labi zināmie Baltijas valstu tirgi un Somija, kurā mēs atradām labu kompromisu, reizi liekot nacionālām drošības iestādēm uzrotīt piedurknes un strādāt savā starpā, lai varētu šajos specifiskajos tirgos panākt savstarpējamību, savstarpīgu atzīšanu drošības certifikātu jomā, kas pašlaik nestrādā. Un es vienmēr minu piemēru, kas ir absurda Baltijas valstīs, kad pagājuši gadu mūsu bijušais kolēģis Eiropas parlamentā Tomas Henriks Ilves, Igaunijas prezidents tagad, brauc pie Latvijas prezidenta Andra Bērziņa un šķērsoja robežu 2 kaimiņu valstīs, tad šīs lokomotīvas nebija drošas. Viņām bija jāaiziet fiziski pārbauda Latvijas dzelzceļa drošības institūcijās, pirms viņai varēja reāli pārvietoties. Tā pašā laikā, ja Tomas Ilves būtu izvēlējies vilcienu, kas dodās no Rīgas uz Pēterburgu, Sanpēterburgu vai Maskavu, tad viņš varētu mierīgi šķēršot savu robežu, kas parāda absurdu šajos izolētajos tirgos Baltijas valstīs. Es domāju, ka šeit ar šo likumdošanu mēs esam spēruši solus priekš. Par situāciju ar padomu es gribētu teikt, ka, lai arī mēs zinām, ka 2 politiskās vienošanās par šo interoperability un arī par drošības direktīvēm ir panāktas, par aģentūru vēl nē, bet, manuprāt, prezidentūra varētu ātri nonākt pie kompromisa arī šajā 3. projektā. Un tā kā parlaments ir piekritis nākt pretī padomei un tehnisko pīlāru atdalīt no pārējās ļoti sarežģītās paketes, es ļoti aicinātu un redzētu, ka padome varētu spērt šos soļus ļoti strauji uz priekšu. Un visbeidzot daži vārdi par mūsu kolēģu Elkvadrai un Groškungu ziņojumiem. Viņiem bija politiski daudz grūtāk ziņojumi nekā tehniskajā pīlārā bez šaubām. Tas, kas mani mulsina kopumā šajā debatē, ir šī dzelzceļa visiem labi zināmā specifika. Ja jūs paskatītos dzelzceļa dažādību Eiropā, jūs varētu lasīt Eiropas vēsturi, cik dažādi platuma sliedes, cik dažādas infrastruktūras ir. Un, protams, to pārvarēt kā vienotam tirgum ir ārkārtīgi grūti. Tāpēc ir saprotams, ka vajag kādu laiku, bet tas laiks tomēr ir, manuprāt, stipri par garu, lai pārvarētu šīs attiecības. Un cerēt, ka dzelzceļā būs kaut kā savādāk nekā elektrības tirgu, kur infrastruktūra ir atdalīta un pieejama visiem energoražotājiem. Vai kā gāzes sektorā, ko mēs arī grūti, bet ejam uz priekšu, ka gāzes pievada infrastruktūra ir atvērta arī citiem gāzes piegādājiem, ne tikai tradicionālajiem. Un tāpat arī informācijas un komunikācija tehnoloģija jomā, kur šie infrastruktūra tiek izmantota vien vairāk arī no citiem kādreiz šiem tradicionālajiem inkambantu uzņēmumiem, tad mēs maldamies. Nebūs dzelzceļā citas pieejas, kas ļaus veicināt tiešām konkurenci, kā šī tālākā attīstība infrastruktūras atdalīšanā no paša biznesa. Tā kā es novēlētu visu to pārvarēt šīs dalību valstu, arī deputātu intereses, jo bieži vien, kā Mihēls Krāmers jau teica, mēs bijām sadalīti politiskajās grupās pēc dalību valstu interesēm, kas arī neizbrīna, jo dzelzceļa uzņēmumi ir ļoti ietekmīgi lobby savās valstīs. Un tas dīvainākais ir, varbūt, ka nemaz nav tik dīvaini,
ir tas, ka darba devēji dzelzceļa uzņēmumu vadība bieži vien ļoti labi sadarbojās ar ārotbiedrībām. Līdz ar to arī šis politiskais spektrs īsti dzelzceļa jomā ir tāds specifisks Eiropā. Paldies!